No smalkas līstītes līdz pamatīgai brusai, no gludē ēvelēta līdz raupju zāģētam, kā sirdsvienkāro. Tas ir SIA Abio plašais materiālu piedāvājums, kas pieejams ikvienam, gan lielam celtniecības uzņēmumam, gan individuālam klientam. Ražojam kopā 70 veidu dekoratīvās līstes, apšūms, aptuveni kaut kādi visādi profili ir ap 100 veidi, ja? Un zāļu materiāls ir praktiski jebkurš izmērs. Tad, kad mums ienāk klients, mūsu nolikto parasti prasa, ko jūs varat piedāvāt. Paprasiet, ko jums vajag, ja? Jo, ja mēs stāstīsim, ko mēs varam piedāvāt, ja? Nu, tas var aizņemt ļoti daudz laika. Mēs tiešām piedāvājam klientiem plaša klāsta sortimentus individuālām prasībām, jebkurā gadījumā mēs varam veikt sortimentu izmaiņas pēc klienta vēlmēm. Profilus tā es gribēju teikt. Atbraucot, runājot ar ražotnes vadītāju, viņš var izstāstīt, kas labāks, kas sliktāks, kādas iespējas. Braucot uz šejienu, uz ražotni, var vislabāk visu saprast. Būtiski kā bio ražoto produkciju ir iespējams iegādāties tepat uz vietas ražotnē Alūksnes novada Annas pagastā, kā arī uzņēmuma filiālēs Ozolniekos un Valmierā. Klientam tas ir izdevīgi. Par ražotāju cenu bez uzcenojuma, pie tam uz vietas iespējams nokomplektēt pasūtījumu un vienoties par piegādi. Plus ir tas, ka, teiksim, ražotnē var iegādāties zemākas kvalitātes materiālu lētāko. Klients ir klients, ja, un katram klientam ir savs maka biezums, ja, un tāpēc var iegādāties arī lētākas lietas. Tāpat būtiski, ka šeit iegādātos materiālus var arī nogruntēt un nokrāsot sev tīkamā tonī. Reiziem atbraucot pie mums, iebrauc ar domu nopirkt vagonu dēli, ja, un sākot stāstīt piedāvājumu, ja, kādas ir mūsu iespējas cilvēks reāli apjūk, ja, un tieši tāpat ir arī ar krāsu. Ja. Tāpēc esam izstrādājuši nedaudz vieglāk, lai ir uzskatāmi parādīts, ja, kādā krāsā mēs varam vismaz klients, lai to toni var pateikt, ja, jo uzjaukt varam jebkuru krāsu, kas ir pēc RAL kataloga. Vienīgais nosacījums, ka jābūt ir uz ūdens bāzes. Savukārt, lai klients vienkāršāk izprastu, kā izskatās dažādu platumu apšuves dēļu un krāsu toņi, tam uzņēmumā iekārtota pat speciāla telpa. Lai darbs ritētu bez atlikuma režīmā, šeit tiek ražotas arī skaidu briketes un granulas. Tiesa to iegāda lielā pieprasījuma dēļ, pašlaik esot iespējama vien pēc iepriekšēja pieraksta. Piesaistot Eiropas fondu finansējumu iegādātas jaunas modernas iekārtas, kas vairo darba ražīgumu, taču kā uzsver uzņēmēji, primārais šeit ir nevis kvantitāte, bet kvalitāte. Mēs varētu būtībā palielināt savus ražošanas apjomus vismaz pa 30%, ja, bet mēs tiešām ražojam kvalitātē, ja, ne kvantitātē. Jo ēvelēšanas ziņā mums arī, ja, teiksim, varam strādāt mēs uz 60 metri minūtē, ja, bet nu, mēs strādājam reizēm pat ar 10-12 metri minūtē, lai būtu kvalitāte. Līdz ar to bažas par konkurenci atkrīt. Konkurence tā ir, tas ir dzinulis, dzinējspēks. Konkurence ir, tāda viņa būs, bet tas mūsu uzņēmumu kolektīvu nebiedē. Vienkārši esam draudzīgi, mēģinam rast saviem produktiem noiet un domāt par saviem inovatīviem produktiem. Līdztekus tam nākotnē tiek plānota uzņēmuma ēku renovācija, granulu katlu uzstādīšana un šobrīd tik aktuālais jautājums par teritorijas asfaltēšanu, kas jācer tiks veiksmīgi atrisināt sadarbībā ar pašvaldību piesaistot uzņēmēju atbalsta programmas līdzekļus. Gribētos varbūt vairāk no valsts atbalsta mazam uzņēmumam, kas dod iespēju mums drošāk strādāt un kad mums nav pretestības, bet ir palīdzība dažādos veidos, gan Eiropas projektos, gan arī naudas piesaistē no bankām. Resursu un kokmateriālu cenu pieaugums, kara situācija Ukrainā, nodokļu politika un virkne citu jautājumu ik pa laikam rada bažas uzņēmējos, taču abio vadība uz lietām cenšas skatīties pozitīvi. Neskatoties uz to, ka tā situācija pasaulē Eiropā nav tik laba un mēs viņu īsti nezinām, tad par uzņēmumu pēdējos 3 gadus mēs esam katru gadu kaut ko attīstījuši, mēs esam veikalu atvēruši, granulu cehu atvēruši, krāsošanu uzsākuši un jebkurā gadījumā piedalāmies izstādēs. Tā kā ir daudzas labas lietas un rezumē kopā, teikt tā, ka nav jau tik traki. Protams, visu laiku ir rūpīgi jāanalizē.
stratēģiski jādomā un viss, tad vairāk nav citu variantu. Jāpiebilst, ka uzņēmums Annas pagastā darbojas jau 16 gadus, nodrošinot vietējiem un tuvākās apkārtnes iedzīvotājiem aptuveni 50 darba vietas. Tā īpašnieks Intars Bērkulis uzņēmumu iegādājies pirms 6 gadiem, savukārt ražotnes vadītājs Ainārs Rencis šeit strādā kopš tās pirmsākumiem un kā pats saka, sācis no Zāģētavas, tādēļ pārzin visas ražošanas nianses. Un laikam jau abu vīru zināšanu bagāža, līdzīgais skatījums uz izaugsmi un spēja novērtēt darbiniekus ir Sijā bio veiksmes atslēga. Sandra Zariņēlis Cāzars, RET TV.